Re, viss ēters ir te! Rīgā Baumaņu skverā, iepratim tiesai, kur 1983. Gadā notiesāja viena no zināmākajiem brīvības cīnītājiem un padomju disidentiem Gunāru Astru, šodien atklāts viņam veltīts piemineklis. Pasākumā piedalījās vairākas amatpersonas un nolika ziedus pie pieminekļa godinot Astras piemiņu. Pasākuma norisi mēģināja traucēt vakcinācijas pretinieki, kuri izsvilpa amatpersonas. Notikumam sekoja līdzi Ilja Kozins. Gunārs Astra ir viens no pazīstamākajiem latviešu brīvības cīnītājiem un padomju disidentiem, kurš savu uzskatu dēļ cietumā pavadītēju 20 gadus. 1988. Gadā Astra tika amnestēts, bet tā paša gada aprīlī nomira. Gunāra Astras pieminekļa atklāšanai klātienē sekoja līdzi vairāki desmiti cilvēku, toskait valsts augstākās amatpersonas un brīvības cīnītāju laika biedri. Taču beidzot tas ir izveidots un novietots pašā Rīgas centrā, pie vēsturiskās ēkas, kurā Astra pirms vairāk kā 38 gadiem tika notiesāts. Pie ēkas, kur padomju režīms sprieda tiesu par latviešu brīvības cīnītāju. Fonā dzirdamie cilvēku svilpieni sākās līdz ar Levita uzrunu. Svilpēju vidū varēja manīt dažādu pret valdību vērsto protestu dalībniekus un vakcinācijas pretiniekus. Savā ziņā man ir kauns un ir pazemojoši šeit stāvēt un dzirdēt, ka tautas daļa, kas ir apmāta un kur acīm redzot ir okupantu pakalpiņi, vēlas izjaukt šo pasākumu, par kuru Gunārs Astra ir kritis un miris. Kad es pirmo reizi uzzināju par Gunāru Astru un par viņa drosmi un ziedošanos aizstāvot mūsu latviešus, tas mani kaut kā aizskara. Tas mani pamodināja. Pēc politiķu uzstāšanās trokšņi mazinājās. Klātesošos attālināt uzrunāja Gunāra Astras brālis Leons Astra un vēl daži cilvēki klātienē. Tūlīt pēc tam piemineklis tika svinīgi atklāts. Doma balstīta uz atpazīstamu Gunāra Astras fotogrāfiju, kas tika uzņemta neilgi pirms atbrīvošanas 87. Gadā Čekas mājā Rīgā. Gunāra Astras portrets no tās fotogrāfijas simbolizē garīgo vertikāli, nesalaužamo gribu un horizontālā daļa rokas viņa varoņa darbi. Gunāra Astras brālis arī klātienē vēroja pieminekļa atklāšanas pasākumu. Leons Astra norāda, ka piemineklis bija ilgi jāgaida. Laika uzslāņojums tomēr nav bijis pietiekami biesis, lai cilvēkam atvērtos pārliecību par to, ka tas ir jāizdara. Beigās mēs esam izauguši tik tālu, ka mēs esam gatavi šādu pieminekli izveidot, par ko man prieks. Astras pieminekļa atklāšana cilvēkiem izraisīja dažādas emocijas. Daži to dēvē pat par jauno brīvības pieminekli. Nu, piemineklim ir tas nosaukums nebaidies. Ja? Tas mums šodien tieši visiem vajadzīgs ir nebaidīties. Teikt to, ko domājam, un cīnīties par to, par ko mēs gribam, un kādā zemē un kādā Latvijā mēs gribam dzīvot. Nevis, ko mums uzspiež kāds. Tas arī viss. Tas ir visīstākais brīvības piemineklis. Piemineklis Gunāram Astram tika atklāts dienā, kad Latvijā atceras 1991. Gada janvāra barikāžu aizstāvjus. Pirms pieminekļa atklāšanas valsts prezidents Egils Levits un premjers Krišjāns Kariņš barikāžu aizstāvjus godināja ar ziedu nolikšanu pie brīvības pieminekļa. Ilja Kozins, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.